Lāčplēšu svētki. Lāčplēšu svētki ir Latvijas kara varoņu svētki. Ar šo svētku svinēšanu tauta izrāda godu un cienību pret to viņas dēlu darbiem, kuri Tēvijas atbrīvošanas un valsts nodibināšanas cīņās ir izrādījuši izcilu drošsirdību un varonību, izcilas kareiviskas īpašības. Ar vārdu sakot, šie svētki ir kareivisku īpašību cildināšana un godināšana. Tas ir ļoti skaisti un tālredzīgi, kad valsts un tauta atrod par vajadzīgu godināt un cildināt kareiviskas īpašības. Vēl lielāku vērtību iegūst šo kareivisko īpašību cildināšana mūsu modernajā laikmetā, kad visplašākos apmēros tiek dzīta internacionālā propaganda, kura vienmēr savienot ar propagandu pret kareivisko garu varbūtējo ienaidnieku zemē. Varonība ir visdārgākā un visaugstākā vīrieša īpašība. Varonība ir vispilnīgākā līdz dzels konsekvencēm personības ielikšana savas tautas, Tēvijas, idejas, kultūras un arī ticības labā. Varonība ir atslēga uz visām zemes bagātībām. Varonība ir āmurs, kas skaļ valstis. Varonība ir vairogs, bez kura nevar pastāvēt nekāda kultūra. Varonība ir idejas uzdūršanās pret klinti, matēriju, neskatoties uz to, kādas būs sekas. Varonība ir, kad cilvēks idejas labā atļaus sevi kaut vai krustā sist, un ar dziestošām acīm un pēdējo elpas vilcienu vēl izsauc pasaulē tās idejas, kuru labad viņš mirst. Tā apzīmē varonību īsts karavīrs. Kareiviskā drošsirdība ir patiesi augstākais vīrieša graznums. Kareivisko drošsirdību un varonību nicina un noliedz tie, kuriem pašiem tās trūkst, un tie, kuriem citu kareiviskā drošsirdība neļauj izvest dzīvē dažādus tumšus nolūkus. Katrs veselīgs, nesamaitāts cilvēks visaugstāk ciena kareivisko drošsirdību un varonību. Kam dēļ ļaudis drūzmēs, lai redzētu karaspēku parādi? Vai katru jaunu, nesamaitātu cilvēku un sevišķi jaunus zēnus nepārņem savāds uzbudinājums un aizgrābtība, redzot pilnīgā kārtībā garāmējošu karaspēku? Vai katrs nesamaitāts zēns savā sirdī neapskauž virsnieku, kurš iet savu karaspēka vienības priekšgalā? Vai katrs zēns savu sirdi dziļumos tad nevēlas būt šā virsnieka vietā? Kas tad ir tas pievelkošais un apskaužamais virsnieka dzīvē? Vai spožais apģērbs? Nebūt nē, jo dažos citos valsts un sabiedrisko samatos ir daudz spožāki apģērbi. Vai viegla dzīve un liela alga? Arī ne. Jo katram ir zināms, ka virsnieka alga ir niecīga, bet darba daudz un vēl vairāk dienesta nepatikšanu. Vai vēl lielāka aizgrābtība nepārņem ļaudis, ka tie kara laikā redz garām ejošus karapulkus, kuri dodas uz karu un kauju? Pat vienaldzīgi ļaudis top aizgrābti un sajūsmināti līdz asarām. Un jaunā paaudze bieži vien sajūsminās tik tālu, ka aiziet karaspēkam līdzi. Aizbēg no mājām, no tēva, mātes un citiem tuviem radiem un draugiem. Uz karu ejošs karaspēks nav spoži apģērbts. Katram zināms, ka uz karu lauka nav ne mazāko dzīves ērtību, bet pastāvīgi nāks ciest badu, augstumu, nogurumu un citas grūtības. Un galvenais, kara cilvēks ir padots pastāvīgām nāves briesmām. Mirt vai būt sakropļotam, taču negribas būt nevienam. Tātad ne ārējais spožums, ne materiālā labklājība nevar būt par to pievelkošo spēku, kas sajūsmina ļaudis redzot karavīrus. Redzot karaspēku parādē, un vēl vairāk redzot viņus, ka tie dodas uz karu, katrs sajūt, ka šie ļaudis iet briesmās un ka viņi no briesmām nebaidās. Redzot virsnieku karaspēku vienības priekšgalā, skatītājā rodas sajūta, ka šis vīrs ar saviem ļaudīm ir gatavs bez apdomāšanās iet ugunī, ūdenī un tieši nāvē. Ka šis vīrs nenokā nebaidās, ka baiļu viņš nepazīst. Šo uz karu ejošo virsnieku apskauž tamdēļ, ka viņā redz drošsirdības ideālu. Katrs jauns zēns apskauž virsnieku un vēlas būt viņa vietā tamdēļ, ka veselīgā cilvēka dabā
ir cenšanās būt drošsirdīgam un augstāk par visu cienīt drošsirdību. Drošsirdības un varonības ideāli ir tie paši, kuri pievelk, aizgrābj un sajūsmina līdz sirds dziļumam. Drošsirdība vienmēr un visur imponē un iegūst cienību un piekrišanu. Visskaistākajam augļu kokam, uz kura aug labākie augļi, nebūs nekādas vērtības, ja šis koks nebūtu spējīgs izturēt vētras un negaisus. Pēc pirmā stiprā vēja tas tiks nolausts un ies bojā. Tāpat tas ir cilvēces dzīvē. Visaugstākā kultūra ar vislabāko ekonomisko stāvokli nevarēs pastāvēt, ja valsts un tauta nebūs spējīga aizsargāt sevi pret politiskām karavētrām. Ja tautā un valstī netiek cienīta un kultivēta kareiviska drošsirdība un varonība, tad droši var teikt, ka tāda valsts un tauta ātriem soļiem tojas savai politiskai un nacionālai nāvei. Mūsu lāčplēša svētki, kareiviskas varonības svētki, neatiecas tikai uz pagātni, bet gan arī uz nākotni. Šajos svētkos tiek pieminēti un cildināti pagājušo karu varoņi, tiek atdots gods tiem, kuri jau pierādījuši savu kareivisko drošsirdību, izceļot un ar godu atzīmējot pagājušos varonības pierādījumus, mēs iepotējam un attīstam šīs īpašības mūsu jaunajā paudzē. Kultivējot kareiviskās varonības un drošsirdības jūtas mūsu tautā, mēs liekam tos pamatus, kuri vienmēr un visur ir bijuši un būs par visstiprāko un visdrošsirdīgāko valsts pastāvēšanas garantiju. Kas grib dzīvot, tam ir jāizstāv sava dzīve. Dzīvos tas, kas ir spējīgs sevi aizstāvēt. Un sevi aizstāvēt būs spējīgs tas, kura sirdī valdīs kareiviskas drošsirdības un varonības gars. Lāčplēša gars. 1923. gada, 11. novembris, Latvijas kareivis.